sajūtas ir fantastiskas vienmēr pēc šādām masterclassēm, un es ļoti daudz iegūju jaunu, kā veidot formu tik lielam skaņdarbam kā Tarantella, kā ritmu turēt, kā dinamikas mainīt krasāk un izteiksmīgāk. Manuprāt, tas ļoti noderīgi īpaši priekš lielas formas skaņdarbiem. Iepriekšā nekad nav bijis šāds online meistarklases iespējas piedalīties. Manuprāt, tas ir no vienas puses ļoti labi, ka var sazināties tieši saistē ar lieliem māksliniekiem un koncertējošiem pianistiem, kaut vai viņiem nav iespējams atbraukt šeit, taču tomēr es domāju, ka labāk atbalstīt, ja būtu iespējams klātienē, jo tad var gan pie rokas stāvokļa vairāk, gan arī plecus, un arī kā viņš pirms tam rādīja pie sēdēšanas pozīcijas, un es domāju, ka tas būtu vēl bijis labāk, bet arī noteikti ir iespējams arī šādi, tad esmu ļoti pateicīgs.